gadiem mēs dibinājām biedrību Verām autosportu un ar mērķi organizēt autosportu pasākumus. Jau pašā sākumā izredzījām sev mērķi noorganizēt Latvijā starptautisku līmeņu sacensības. Pēc 4 gadus intensīvi darbi mums izdevās rast kontaktu ar Eurosportu pārstāvjiem un patiesībā tieši šie pirms gada man bija pirmā tikšanās Parīzē ar Eurosportu pārstāvjiem. Un viņi izteica piedāvājumu organizēt Latvijā piemas osimēru šalī čempionātu. Nosacījumi pirmajā brīdī mums likās diezgan nerealizējami un diezgan ļoti apjomīgas summas figurē, lai nomaksātu šīs licences maksas un nākamais risks, protams, cīņam, bet ilgi mēģināju pierunāt viņus varbūt par Latviju vasaras posmu, taču viņi man paskaidroja, ka viņiem vasaras posmu ir vairāk kā 7 rallija konkrēta, kā tas bija diezgan reāli. Tad mēs izšķīrāmies, ka uzņemt šo risku un iet uz šo mērķi. Sākotnēji strādājot pie šī projekta, ļoti liela un svarīga nozīme bija abu pilsētu lēmumiem, Liepājas un Ventspils lēmumiem atbalstīt finansiāli. Jo valdībā šis bija viens no galvenajiem faktoriem, vai arī valdība pietiksies šajā projektā. Uzstādījums valdībā bija vispirms mums jāredz pilsētas, ir ieinteresēts un atbalstīt. Mēs piedalāmies. Jāsaka tā, ka staigājot pašvaldībā un prezentējot mūsu rallī, mēs ļoti sagatavojamies. Mēs izpētījām rallī iegūmus reģionu un valstī pilsētā visiem pārējiem, kas saistās rallī norises vietā un domām šo te atbalstu, kas bija ļoti nenovērtējums un ļoti svarīgs. Līdz ar to pilsētas arī novērtēja vēl vienu lietu patiesībā, ka šīs te rallīs notiekas vienas periodā. Tūris un iesnības un nozīmības vietas tā ir pierimus. Un līdz ar to šobrīd mēs varam pateikt, ka lielākā daļa no viesnīcām jāvēr norezervēt ārzemnieki ļoti intensīvi piesakās. Mēs redzam, ka biļetes pērk no ārzemnieku, tā kā visā ziņās būs ļoti daudz cilvēku šeit. Mēs par to esam pārliecināti. Vēl es vēlos pateikt, ka plānojot rallija grafiku un visas iespējamas norises vietas, mums bija izvēle par servisu parku izvietot ārpus Liepājas, bet tomēr Liepājas centrā. Lai to visu padarītu skatītājiem pieejamāk iedzīvotājiem vieglāk apmeklējiem, mēs izvēlējāmies grūtāko variantu un organizējām servisu parku Liepājā jaunlīpājas tirgu. Līdz ar to, protams, tas radīs mazliet satiksmes ierobežojumus un dažas neērtīgumā iedzīvotājiem. Taču tā pašā laikā pilnīgi visi Liepājnieki varēs ļoti pieejami brīdī apmeklēt servisu parku, kurš būs atvērts visiem cilvēkiem. Tad to es vēlos vērst uzmanību, ka no 30. janvāra 2008. vakarāties 2. februāra 2003. dienā Jaunliepājas tirgus reģionā būs palielu satiksmes ierobežojumus. Mēs par to runājam, mēs par to informējam iedzīvotājs, mēs par to rakstam avīzē un vēl to visam vēl ir rallija. Mums lūgums ir vienkārši mazliet novērtēt to, kas mums ir, novērtēt šo te Eiropas rallija čempionātu un varbūt mazliet samierināties šī daži dienas ar satiksmes ierobežojumiem. Vēl, kas saistās ar šo ralliju, kas mazliet varētu jāņem būt vērā iedzīvotājiem, ka 31. un 1. janvārī, tātad 31. janvārī un 1. februārī būs slēgtas CDD stacija Liepājā. Un visi apskati, kuri vēlas veikt apskati, visi iedzīvotāji laiku mūsu braukt uz Domiņas nodeļu. Un tātad šajā divās dienās apskati stacija būs pilnībā rallija rīcībā. Tātad šajā stacijā tiks veikt tehniskā apskati un kontrolas un automašīnām pirms starta. Tātad tā ir tāda lieta, kur es arī vēlētos informēt. Rallija vadības centrs un Eurosport sporta kanālā tātad telpas ir izvietotas Liepājas olimpiskajā centrā, maksimāli to servisu parkam, un mums ir izdevies radīt ļoti kompaktu vidi rallija norisē, kur novērtē arī FIA pārstāvi, kad bija ieradušies Latvijā un arī Eurosport pārstāvi, kad viss ir ļoti skaistas telpas un viss ir vienā vietā un viegli pieejams, kā tas mums ir tāds liels plus. Vēl es vēlos mazliet noinformēt, ka
lielas ir pastāstīt, ka ir Eiropas Rally čempionātā 26 automašīnas pieteikušās un Latvijas čempionātā 27. Un jau ir pārstāvēts 11 valstis, tā kā, nu, un šis skaits noteikti augsts, tā kā, nu, karogu skaits uz atklāšanas estikādu būs ļoti, ļoti liels, un valstu pārtumējums ir ļoti plašs, tā kā, nu, pirmo reizi pie mums Latvijā braucēja no Rumānijas, Ungārijas, Slovākijas un tādām valstīm, par ko mums ir ļoti liels prieks. Kas arī nozīmē to, ka bez jau mūsu paredzētā pārklājuma Eurosporta kanālā raidījumiem un, un retranslācijām Baltijas valstīs un vispārējā. Katrs šis te braucējs savā valstī jau runāt par stāvu startu šajā mūsu rallī, līdz ar to vēl un vēl cilvēki uzzina par Latviju, par Liepāju, par Ventspili. Tas ir mums ļoti, ļoti svarīgi. Mūsu pasākumu ietvaros sākot pie tā strādāt, mēs saņēmām arī ļoti daudz e-pastus no cilvēkiem ar vēl palīdzēt izrādīt. Un vienā brīdī mēs nolēmām, kāpēc ne, tātad izveidojam brīvprātīgo palīgu programmu, kuras mērķis ir parādīt cilvēkiem, kas īsti ir autorallijas, kā viņš to, un dot iespēju cilvēkiem pabūt tātad iekšā rallija organizēšanā. Saņēmām ļoti daudz pieteikumus, un tas mums ļoti priecē, jo mēs redzam, ka interesē šis jautājums cilvēkiem. Un tā galvenā lieta noteikti ir, ka brīvprātīgā palīga darbojoties mūsu rallijā radīsies lielāka priekšstats, kas tad ir rallija organizēšana, jo, manuprāt, tāds tā ir tāda ļoti izskaidrojama lieta, un tas cilvēkiem ir priekšstats, cik patiesībā tas ir pamatīgi darbs un cik daudz niansēm ir jābūt mūsu ekspertiem, lai rallijas notiek. Nu, vēl noslēgumā vēlos no savas puses piebilst, ka šodien biju Atmu kosmos, ko ceļam braucot no Ventspils, un šis skats man ļoti iepriecināja. Ir sasniedzis ļoti daudz sniega, koki ir balti, Ainava ir ļoti, ļoti fantastiski un skaisti. Un arī apskatoties laika prognozi, šobrīd tātad, augstumā savīņš krīt zemāk un zemāk, tā kā arī par to mazliet nav vairs ko uztraukties, jo izskatās, ka viss būs ļoti labi. Un, nu, mēs redzēsim, bet ir cerība, ka visiem vajadzētu būt kārtībā. Un, jā, atcerējos vēl vienu lietu, ko vēlējos jums izstāstīt. Gada sākumā, pašās pirmajās dienās, bija pirmais Eiropas čempionāta posms, kurš notika Austrijā. Saucās Janne Rallis, tad bija šī jaunā sēras, jaunā čempionāta pirmais posms. Arī mēs viņu apmeklējām, jo mums tas tā kā bija mazliet arī prestiža jautājums, un, protams, tie kontakti, komandas, darbs, cilvēki piesaistīt mūsu pasākumu. Apmeklējies šīs sacensības kopā ar diviem svarīgiem cilvēkiem, kas mūsu rallijā garantēs, lai viss notiks labi. Sacensība vadītāja Jāna Krastīga un rezultāts sistēmas administrātora Anna Rigera. Redzējām pilnīgi visu organizatoriskās puses, bijām rallija centros, vadību centros un automašīnās, kas brauc pa trasi. Redzējām visu. Un secinājumi ir divi. Pirmā lieta, ka mums kas nepārsteidz, tā ir labā ziņa, mēs esam gatavi. Otrā lieta, ka es ļoti priecējos, ka mēs dzīvojam tādā valstī, kur ir grāmatas un ziemas rallija, jo mans subjektīvais viedoklis pēc šī rallija, kurš ir asfalta rallija, kad mēs asfalta, ka tas tomēr skatītājiem nav tik valdā, nav šo te sānslīžu, nav putekļu, nav viss tas pārējais, kas rodas ar braucējiem, kad viņš brauc par grāmatētājiem, kad viņš ir sēkļu. Līdz ar to tas man tāds secinājums, es nebiešu bijis asfalta rallija, un cik ļoti mums tomēr paveic. Nu, lūk, tā kā noslēgumā vēl vēlējos pateikt, ka redzēju vēlas no helikoptera darbībā, kurš ķēra mašīnas ātrumposmos. Es varu pateikt, ka tas skats būs neaizmirstams, ka vienam nav liek iekvērtājiem. Tas ir tiešām ļoti, ļoti iespaidīgs skats. Nu, ko? Es nezinu, varbūt jums vēl kādi jautājumi no jūsu puses. Mēs varētu pastāstīt par to, tieši kas notiks Lietuvā, pirmajā februārī. Tāpēc atklāšana promenādē, uz to mēs tātad aicinām arī jūs visus. Tātad atklāšana būtu 14.45. Jā. Mēs kaut ko vairāk ievērtojam. Tātad atklāšanas pasākums arī, protams, ir ļoti svarīgs. Tā ir rallija vizīte, kad mēs pie tā ļoti strādājam. Šis
pasākums būtu skaists. Pasākums ilgs aptuveni 45 minūtes.